Iepriekšējā sērijā, seriālā Indija 2. Es lidoju un es redzēju pakuli tur jūrkalnē, tā saucamajā, un viņš jau lidoja atpakaļ. Birā tas mākons uzsprāga. Lietus, milzu vējš. Pakuls lidoja kaut kur šeit uz to negaisa mākoni. Tagad vējš pūš pilnīgi pretēji. Problēma bija tanī, ka pakuls gāja ļoti zemu, pakuls neskatījās savā spidometrā. Neizdarīja secinājums, ka viņš lidoja ar kaut kādu tuvu nullē. Spārns momentāli savērpās, viņš izmet rezervi, būtībā viens skriemels ir salauzts. Prasa sakot, muguru salauzts. Pakuļa kungs ir fanātisks lidotājs, pilots, es pārliecinās, viņš izveseļosies un pēc pāris gadiem viņš būs šeit apakaļ un lidos. Tajā pašā dienā tas spāns pazūt pareizi. Tajā pašā dienā... Tagad bišķīt iepauzēsim ar spāni. Tagad ir 26. Janvārs 2019. Gads. Un ir svarīgi jaunumi par pakuļa kungu. Ir pagājuši 3 mēneši un 5 dienas, un viņš tūlīt lidos. Ejam skatīties, kāds notiks. Piektās sērijas galvenais varonis. Tagad kurš? Otrās daļas noslēgums, viņš ir lidoks, 3 mēneši. Jā, šito būs jāieliek 6. Sērijā, ka viss ir nokārtojies. Sanāk, ir 26. Janvārs, pareizi, jā? 19. Gads. Cik ir pagājis? 3 mēneši, 5 dienas no kreša. Es jau zinu. 3 mēneši, 5 dienas, to es saucu pa fanātismu. Tas ir cilvēks, tas ir lidotājs sirdī, īsts lidotājs, paraplanērists, sirdī un vesele. Šodien mums ir rumbulā tēja izdzeršana un cepumēšana. Tikmēr pakuls gāzīs lidojumu. Pavelc kāju bišķīt! O, to es saprotu! Jēv, cool, man! Pakuls ir baigais malacis, tas ir cilvēks no kā iedvesmoties. Te mums ir mērķis, elektroniskais. Pakuļa kungs, tev ir jātrāp vēl mērķī. Jā, paņem uz glaidu paņem. Nu, viņš izvēlējās piezemēties startā. Aplausi, visi līksmo. Un tagad atgriežamies pie pazudušā spāņa stāsta. Tajā pašā dienā, tā kā bija tie milzīgie kumulonimbus, iespējams, ka bija kaut kādi vēl negadījumi, bet viens no negadījumiem bija spānis, viens večuks, ja? Nu, pensionārs, jā. Pensionārs, kuru ievilka mākonī. Mēs nezinām perfekti detaļas, bet lielo, būtībā stāsts tāds. Viņu ievilka mākonī, viņu tas mākons izspļāva. Zini kā, barona kungs ar to spāņa kungu runāja acis pret aci šodien, ja? Vai vakar? Vakar. Un viņš izstāstīja lielos vilcienos, kas tur notika, tad pat pastāsti lūdzu no otrām ausīm, jo. No otrām ausīm. Nē, sanāk, tu esi, nu, tu gandrīz pirmavots. Pastāsti, kas tur notika. Ko viņš stāstīja? Es sapratu, no tā, ko viņš stāstīja, vienkārši, kad mākonis tā kā viņu iesūc iekšā, viņš neko vairs neredzēja. Kā viņam tur gājas īsti, nu, mēs, man liekas, to nerunājām. Un viņš stāstīja, kad viņu, tā, ka viņš izmet ārā, viņš izkļuva no mākoņa un atkal varēja redzēt, kur viņš ir. Viņš saprata, ka viņš ir dziļi kalnos. Un tagad mēs ēdot pelmeņus, viņš tur dzirdēja, ka viņš stāstīja, ka viņš laikam bija 4 kilometros kaut kur ap to augstumu. Un, ja es pareizi sapratu, ka viņš tad arī tajā augstumā palika pa nakti vai kā, viņš kaut ko minēja pa sniegu un ko tādu. Bet, un interesanti, kad arī viņam tā satelītas trekeris nu, kaut kā nebija nostrādājis vai baterijas bija nosalušas vai kaut kāda cita problēma, ka nebija nostrādājis. Nu tā, kad nu, es domāju... Viņš drīzāk viņu nebija ieslēdzis, vienkārši es domāju. Nu, iespējams, jā. Tā kā, lai gan, nu, grūti pateikt. Šaubas, ka viņš būtu, nu, tik neapķērīgs cilvēks.
neieslēgtu trekeri, kad reāli saprotu, ka viņam ir, nu, reāli ziepes, nu tā. Jā. Bet, nu, bija prieks redzēt, viņš sveikam. A tu zini, kur viņš izkrita? Viņš teica apmēram vietu, ne? Bet viņu reāli, nu, sanāk, viņš bija aiz kalniem kaut kur dziļumā? Kaut kur dziļumā, jā. Wow, wow. Reāli viņš tur sabija kaut, sanāk, 4,5 dienas, laikam, kad viņu tā kā atrada. Man liekas, ka nebija trīs, man liekas, ka trīs. Nu, labi, līdz viņš tika ārā, jā. Tā precīzāk. Atrada, laikam, viņu pēc trim dienām, bet tur vēl pagāja laiks. Sanāk, viņš bija reāli kokā karājās, pareizi? Es sapratu, ka viņš bija piezemējies normāli, nu tā. À. Es biju atkal dzirdējis, ka viņš kokā karājās trīs dienas. Nu, tad jāiet vēlreiz viņu runāt. Es nezinu, kurš to izdomāja, bet ka trīs dienas kokā karājās un nezinu, ko gaidīja. Jā, starp citu par spāni rakstīja arī ziņās, ka spāns ir pazudis un Un paldies Dievam. Mormons pakulus. Mormons pakulus arī tika ziņās. Un, nu, ka jā, prieks, ka spānis tika atrasts, jo viņu trīs dienas ar helikopteru meklēja. Tas vispār ir, nu, tas ir upgrades Indijai, ka arī helikopteri ir sākuši lidot un veids meklēšanas operācijas. Tas ir ļoti pozitīvi. Tas, laikam, bija kaut kāds privātais helikopters. Nebija valsts, jā. Jo viņš, es viņu redzēju, kā viņš te piezemējās te netālu pie mums mājas. Viņš iztējās tāds kaut kāds Robinsons lielais, nu, kad tāds zolītas helikopters. Vēl es gribēju pateikt, ka nākamgad iespējams mēs brauksim visdrīzāk uz Indiju atkal ar jaunajiem pilotiem, kuri nav bijuši Indijā, vai arī ar vecajiem pilotiem vienalga, kuri nav bijuši Indijā un kuri gribēs braukt kopā ar paraplanierisma skolu, klubu Adrenalīns, tad būs skarba atlase. Jo īpaši atcerējot, cik tas ir aktuāli, kad notika Pakuļa kunga negadījums. Pakuļa kunga kļūda nebija lidošanas iemaņās. Viņa problēma bija geogrāfiskā reliefa neizvērtēšana attiecībā pret vēja virzienu. Tur viņa kļūda bija, jo Pakuļa kungs lido nu, diezgan labi un droši. Bet tas nav vienīgais veids, kā nokrašot Indijā. Indijā katru reizi, kad mēs braucam, vismaz minimums viens cilvēks nositās. Tā ir katru gadu statistika. Tāpēc, ka Indija ir viena no bīstamākajiem kalniem pasaulē. Tā ir viena no skaistākajām vietām, kur lidot. Milzīgi garus maršrutus var taisīt. Spēcīgi termāļi. Termāļi rodās kā pēc grāmatas, nosat pareizajās vietās praktiski. Šeit ir tiešām fantastiska vieta, kur lidot ar paraplānu. Bet, lai to darītu droši, ir jābūt noteiktam, teiksim, angliciski skillu komplektam, lai varētu lidot droši šeit. Tas nozīmē, ka atkārtošos jau, nu, kā instruktors, es to jau 100 reizi saku, 1000. Jābūt perfektam ground handlingam, jāpārzina lidošana ļoti labā līmenī Jūrkalnē, ir jābūt lidoti termāļi Latvijā, ir jābūt lidots kalnos, ideālā variantā, ka, pat, teiksim, pat ne ideālā variantā, bet obligātā variantā, adrenalīnas skolas kurs Itālijā jābūt iziet, jo tur mēs nevis vienkārši plivinamies, bet mēs runājam ļoti daudz arī teorētiskas daļas, kādas ir bīstamības kalnos. Praktiskā nodarbība mēs kāpjam ar virvi no koka lejā, kas es Pakuļa kungam prasīju, vai tev būtu noderējusi virve, ja tu nebūtu traumēts. Un viņš teica, ka ja viņš nebūtu tik ļoti sasitis muguru, viņam virve būtu noderējusi, jo viņš bija 20 metru augstumā. Tas ir milzīgs augstums. 20 metri tas ir 6-7 stāvu māja. Viņš teica, ka viņam virve būtu vienkārši ideāli noderējusi. Viņš būtu nokāpis no koka pats savām rokām, kājām un tā tālāk. Un mēs Itālijā, tā ir viena no daudzām lietām, ko mēs mācāmies. Mēs reāli praksē nokāpjam no koka un saprotam, kā tā virve vispār darbojās un ko ar viņu jādara ir. Itālijā viens instruktors ir kalnā, kas māca, kā pareizi kalnos jāstartē, viens ir lendingā, kas pieskata pilotus pie kalna un palīdz vajadzības gadījumā viņiem piezemēties. Vakaros ir briefing, kur mēs apspriežam ļoti daudz tēmas saistītas ar lidošanu kalnos, un tad šī teorētiskā bāze tiek pārnesta jaunā līmenī, kas ir lidošana Indijā. Nu, ar to es gribu pateikt, ka vienkārši tas, kad kāds ir palidojis kalnos, lielāko daļu nesaprotot, kas tur notiek, tas nenozīmē, ka tas ir ķeksīts, kad ir lidots kalnos viss kārtībā. Perfektā variantā, ka ir iziet, pieņemsim, Itālijas skola,
Un pēc tam, mēs katru gadu uz Itāliju braucam, un pēc tam, kad mēs braucam uz Itāliju, tad tas, kas pagājušajā gadu izgāja kursus, viņš brauc jau kā pilots un turpina lidot tajos kalnos, un mēs visas tās zināšanas nostiprinam. Pēc tam vēl ir jābūt izietam SIV kursam pilnam. Un tad mēs varam domāt par to, kad es kā instruktors apstiprināšu to, ka jūs varat braukt un piedalīties šajā burvīgajā pasākumā, kas ir Indijas skola un kluba brauciens un tā. Jo, ja tās iemaņas nav, brauciens ļoti ātri var pārvērsties vienā lielā murgā. Kad, ja brauc, piemēram, 10 piloti un daļa ir, vai pat visi ir ar ļoti apšaubāmām prasmēm, procentuāli 100 punkti kāds nošķilsies, 100 punkti. Un tad kāds nošķiļās, kādam ir ciešanas, visiem pārējiem brauciens ir sabojāts, visi streso, jāskrien uz slimnīcu. Nu, tas ir labi, ka vispār jābrauc slimnīcu, nevis vispār tur, nu, kad cilvēks, ka pilots ir dzīvs palicis, jo kad tur vakar kaut kāds Uzbekistāns jau kaut kādos kokos ielika un ir slimnīcā un nu, es tikai pausu galam dzirdēju, kad viņam, ka zvanīja no slimnīcas ārsti viņa draugiem, lai viņi paskaidro viņam, ka viņam vajag plaušā ielikt katetru, jo viņš neļauj ārstiem neko darīt un izklausījās pēc skarbām traumām viņam. Nu, tāpēc es teikšu tā, labāk, lai netiek savākts kvorums uz Indiju, un mēs vienkārši nebraucam uz to Indiju un netaisam nekādus te kursus, nekā mēs braucam ar pilotiem, kuriem apšaubāmas prasmes, kuri vēl nav gatavi tik skarbiem lidošanas apstākļiem, kā ir Indijā, un pēc tam risināt visas tās problēmas ar slimnīcām, visiem glābējiem un visam tam murgam iet cauri. Tāpēc mans viedoklis labāk, lai tāds brauciens vispār nenotiek, nekā notiek caur tām visām ciešanām, kā ļoti bieži. Te ir daudzi, te ir ļoti augsta līmeņa piloti, ļoti, ļoti augsta līmeņa piloti, daudz augstāk līmeņa piloti par mums visiem kopā ņemot. Bet tas procents ir diezgan mazs. Lielākā daļa te piloti ir tādi, kuri pat nemāk startā normāli nostartēt, un tas ir diezgan bēdīgi. Un tie ir tie galvenie, būtībā potenciāli krešotāji. Kas ir ļoti žēl, ka cilvēki nedomā pa savu, nezinu, kā pateikt, nu tas ir bezatbildīgi. Tas ir vienkārši bezatbildīgi. Nu. Viens piemērs interesants. Mēs četras dienas apakaļ ēdām brokastis, un pienāk pie mums kaut kāds Francūzis, iespējams, vai Eiropiets. Eiropiets pienāk, un viņš saka, vai jūs nezināt, kur te var dzīvot pa lētāku naudu, es tikko atbraucu. Es saku, nu mēs savu dzīvošanas vietu rezervējām 3 mēnešus iepriekš, un ka es pieļauju, ka te viss ir jau aizņemts, un ka nebūs tik viegli atrast. Un viņš tā, nu labi, es apstaigāšu apkārt, viss okei. Okay. Viņš prasa, a kā te lidot ir? Es esmu izgājis nedēļas ilgus kursus, un es gribu lidot ar paraplānu. Man te ieplatās acis, es pirmais, ko es viņam teicu, nu vakar nokrašoja mūsu draugs, un vispār katrā braucienā te kāds nositās, un tā ir viena no top bīstamākajām vietām pasaulē, kur lidota paraplānu. Viņš tā paklausījās, okei, un viss aizgāja prom. Nu, viņš pirms, īstenībā viņam pat nebija savs ekipējums. Nu jā, viņam pat nebija savs ekipējums, un bet divas dienas apakaļ, nevis divas dienas apakaļ, bet mēs ar viņu parunājām, un pēc divām dienām mēs viņu redzējām lokot piezemēšanās laukumā paraplānu vecu, ko viņš laikam visdrīzāk izīrējis. Un nu, viņš pēc divām dienām, nu, mēs viņu redzējām dzīvu un veselu, teiksim tā. Es kaut kādu uz ielas viņu satiku arī, un viņš teica, ka jā, tā bija tā diena, kad ceļu sāk remontēt, un tad viņš teica, jā, nu baigi žēl, ka viņam sanāk tikai vienreiz paudzīgo dienā, ka viņam tie instruktori, brāļi, kā viņš tur bija saticis, kas viņu laikam tur pieskata, kad viņam sanāk tikai viens lidojums, jo tur pa dienas vidu netiek vairs kalnā, tad viņš no rīta uzbrauc, nolaižās lejā, kas viņam laikam jā, ka viņš nedrīkst driest termājas, ka viņam jānāk uzreiz noslēšanos, un kad... Bet tas ir baigi labi īstenībā. Nu jā, tā kā... Respekt vismaz tiem brāļiem, kas tiem brāļiem tad respekt, tas ir liels respekts, jā. Tas ir baigi labi. Tad viņš par to bija nedaudz tā kā neapmierināts, jā. Bet nu vismaz palidojis bija laikam. Palidojis un dzīves galvenais. Jā, bet laba sūdzība, man neļauj griezt termaļus. No shit! Pēc nedēļas izietiem kursiem neļauj griezt termaļus.
ko tie brāļi vien neteiks, nu, bet respekti brāļiem, baigi labi, tiešām. Nu tā mums iet, mēs vēl dzīvosim te nedēļu, lidosim, priecāsimies un pagaidām čau, sipieci.